Labdien, skatītāji, klausītāji! Šodien esam tiešsaistē no Nacionālās mākslas vidusskolas Emīla Dārziņa mūzikas skolas. Esam priecīgi, ka pie mums šodien ciemos ir Diāna Ozoliņa, kas pasniegs meistarklasi čela spēlē mūsu trešā kursa audzēknei, Zentai Timermanai. Pie klavierēm šodien ir Ilze Dzērve. Tā kā trešā kursa audzēkne gatavojas kvalifikācijas eksāmenam, tad viens no gatavošanās veidiem ir arī meistarklases. Šodien Zenta mums spēlēs Dimitriju Šostakoviču pirmo čela koncertu, pirmo daļu, un Johana Sebastiana Baha, Sarabandu un Žīgu no trešās svītas do mažorā. Ap 16:00 būs Toms Timofejevs kontrabass un pasniegs meistarklasi trešā kursa audzēknei Lainai Luīzei Freidenbergai. Pie klavierēm būs Inga Ramāne Mužniece. Patīkams skatīšanos un klausīšanos. Nu, mēs droši vien sāksim ar to, ka vienkārši Zenta nospēlēs pirmo daļu no Šostakoviča koncerta. Thank you.
ir ļoti labā tehniskā un emocionālā tādā kondīcijā. Ir strādājis daudz un ir izdarījis lietas. Nu, bet ja mums reizi te ir meistarklases, tad acīm redzot kaut kas man ir jāatrod tomēr, pie kā mēs varētu pastrādāt. Un tiešām man klausoties radās arī dažas idejas. Pirmkārt, es gribēju tev pašai pajautāt par to, kā tev šķiet, kas ir tas pamats motīvs, uz kā tiek būvēts visa tā daļa. Sākam motīvs, ja? No, nospēlē to. Jā, principā viņš vairāk vai mazāk, viņš visas daļas, mēs vēl redzēsim tur uz priekšu, visas daļas garumā viņš nemitīgi kaut kur parādās. Un man tāda sajūta, ka tu ne visās vietās esi to uzķērus, it īpaši, ka tas nāk dubultnotīs, vai ka ja tas nāk tajā tehniskajā posmā, kur ir astotdaļas, ja? Man liekas, ka tu īsti to neapzinies, tu kā spēlē, bet ir, zini, daudz labāk, ka tu zini, uz kurien tu ej. Ja, tad ir daudz mērtiecīgā tā iešana, nekā ja tu vienkārši izēji pastaigāties un es iešu kaut kur, vai ne? Tad viena ļoti svarīga lieta, kas man liekas, kas būtu tev vēl uzlabojums līdz eksāmenam, tas ir tas, ka tu ļoti dažādi interpretē šos štrihu, sākumu štrihu. Dažās vietās tu spēlē īsi, ja? Un dažās vietās, ja, dažās vietās, ja. Tev ir viņš tāds, bet dažās vietās spēlē ne konkrēt šī tēmā, bet visur. Ja mēs paskatīsimies uzmanīgi notīs, ja, viņam ir praktiski visu laiku punktiņš ar svītriņu. Dažās vietās nav nekā, vienkārši ir vienkārši ceturtdaļas, un tās tu vari spēlēt drusciņi atšķirīgi, bet ne, tu nedrīkst tā kā laust pilnīgi to, jo tad pazūd tas, man liekas, piemēram, ap sesto cipari tu kaut kur spēlē gari pēkšņi. Man šķiet, ka kaut kur tur. Paņemsim no sākuma, vienkārši apstāsimies dažās vietās. Stop. Mazliet stop. Uzmanies, ka lai tev nav. Kad tu gribi uzsvērt. Ja? Kad tu viņu neuzsvērsi, ja tu domās viņu drusciņu savādāk, ka tu tur spriegumu ar to not. Slīdži tas te, ja? Ja tu tur notur spriegumu ar viņu, nevis vienkārši garā nots, bet... Ja? Ievēro drusciņu. Tad nebaidies no šitiem notiem. Ja, nevis. Ja, to, ko tev skolotāja teica pirms tam. Ja, viņa teica, lai tu nepārvērt to par, es nesaukšu par ko. Ja, bet tas tad tajos brīžos tiešām tā drusk izklāsās. Ja, jo tev ir jānotur tas spriegums visu laiku viens un tas pats. Ja tu kaut kur atslāpsti, ja, nevis tāds spriegums, tur citu drusciņu plec, man liekas, reizēm. Man liekas, tu emocionāli tā kā gribi tā, jo. Labi, paņemam vēlreiz, ja. Ne, tas ļoti maigi. Ne? Kāds raksturs ir? Kāds ir raksturs pēc tavām domām tajai muzikai? Riebīgs. Nu, jā, riebīgs. Nu, tagad tu spēlē ļoti labdabīgi. Mēs redzam rajonā pirms trīs tēmu. Jā. Tu viņu drusciņu nespēlē. Tu redzi tagad notīs, ka tur tā ir. Bet tu tā nespēlē, vai ne? Jā. Tad arī centies, lai tas ir pilnīgi vienās. Nu nedrīkst būt dažādās lociņu vietās, un ka tas ir dažāds raksturs, pie tam uz crescendo tas jāspēlē. Tas nav nemaz tik vienkārši. Paņemam tēmu pirms divi. Jā, trīs sitienas pirms diviem. Ja?
Stop! Cirdi, ja? Tu šitā spēlē, ja? Tu, ne. Ja nevis tā, tā nevajadzētu darīt, ja? Turpini spriedu. Es vēl spilgtāk rādu. Rādi vēl spilgtāk to tēmu. Es saprotu, ka tajā brīdā to es aizņemtu ar to kvintu, vai ne? Bet tieši tādēļ, ja? Tieši tādēļ tev viņi jāspēlē ļoti... Ja, drusciņi tas, ka tev ir... Spēlēši to uz augšu, ja? Pirmo uz leju. Un pēc tam akal uz leju? Uz augšu, vēlreiz, ja? Ā, tāpēc, ka... Aha, skaidrs. Jā, labi, labi. Bet klausies, lai tev tās astrodaļas ir ļoti vienādas. Ja? Pēlēt ņemam no tās pašas vietiņas. No tā primitīva. Tur spriegumu. Atkal ir tēma. Stop! Stop! Ir atkal tēma. Ir atkal tēma, vai ne? Tad, es nezinu, vismaz manās notīs, es domāju, ka arī tavās notīs, 29. Taktī uz garajām notīm ir akcenti. Vai ne? Jā, tev viņas ir pagaidām tikai domās. Būtu labi, ka viņi būtu arī dzīvē. Varam paņemt, nu, tieši vienu taktu pirms trīs. Jā, to. Mhm. Nu, tos trīs sitiens, jā. Jā, tas būtu labi. Jā, nu, kur mēs varam paņemt? Jā, 36. Takts, jā. 36. Rindiņa sākums. Stop, stop. Vēl viena lietiņa. Ko tu dari? Tu spēlē stakāto ļoti to notu pirms. Viņi iznāk vieglprātīgi. Ja, tā nevajadzētu būt, ja. Visas vienādas, ja tā ir tieši tāda pat punktiņu svītriņa, vēlreiz to pašu vietu. Tēma. Ja, stop, stop. Šitās, tas tā ir vietiņa, ko tu vari riktīgi uzlabot. Līdz eksāmenam, ja? Jo trīs takts pirms pieci, redz, tā kā tu arī iepriekš ņēmi, es tev teicu, paņem pirms trīs, un tu spēlē, bet tēma sākās no turienes, tieši tas pats ir trīs takts pirms pieci, ja? Tēma sākās no otrā sitiena, pirmais ir sforcāto, spēlē viņš, un tad spēlē, es zinu, ka es spēlē tēmu. Ja ne jau, ka tu to speciāli kaut ko darīsi, bet tu nespēlēsi ta-ta-ta-ta-ta, ra-ta-ta-ta-ta, ja, lai neizdāk pildīt citu mūziku. Un to diminendo, tas ir, nu, tas ir vienkārši, kā pēc manām domām tu varētu mācīties, ka tu spēlē vienkārši uz vienas notas. Lai tu neesi aizņemt ar kreiso roku, ja, lai tu zini, ko dara tava labā roka, un tu iemācīsies rīkoties, ja, uztaisīt to diminendo tikai uz vienas notas, Un tad tu varēsi likt klāt kreiso roku un tev sanāks, ja? Labi, ņemam tad tieši to vietu, to 42, 3 takts pirms 5. Stop, stop! Kāpēc? Kāpēc pēkšņi tu spēlē garāk? Tur tāds cits motīvs, tāds kaut kā savādāk.
Nu, jā, bet nu, tu domā, ka mēs varam tā kā gudrāk būt par Šostakoviču vai Rostropoviču? Diez vai ne? Nu, tu vari viņu pasvītrot to motīvu, bet tu nedrīkst tā klai mainīt strihu, ja? Kad, tu viņu var tā kā garāk spēlēt drusciņa, ja? Bet tā pilnīgi, tas nebūs tas gluži, ja? Labi, pie tā mēs arī paliksim. Nu, paņemam vēlreiz tās trīs taktas pirms pieci. Piano, piano. Spēlē divas taktas, četras taktas pirms seši ir divi motīvi, ja? Tam, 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 tā, tā, ram, pam. Ja? Kā tev šķiet, viņi jāspēlē tā kā tādi kloni? Ja kaut kas mainās? Nu, varbūt paliek ekspresīvāks tas. Jā, es domāju, ka vajadzētu kaut ko tur iekšā sajust, ka kaut kas tomēr notiek tāds, ja? Jā, kaut kas tāds, jo viņš ies uz crescendo un pēc tam ir akcenti, vai ne? Paņemam tās četras taktas tieši pirms seši. Un te ir rezultāts. Posmā, ja, ko tu vari, nu, pat cik tev principā viss ir gatavs, ja tu esi viss jau iemācījusies, tur mēs tagad tiešām, kā saka, ķemējam ezi, ja. Tas motīvs, tas ir klavierēm tev, respektīvi, tev orķestrim, un pēc tam jūs esat kopā, pēc tam ir atkal tev orķestrim, un tad ir orķestrs viens pats pirms tā tava, ja. Tas it kā neko daudz, nu, nemainīs tavā spēlēšanā, bet, ja tu to zini, ja? Tas ir tas moments, kā dēļ vajadzētu strādāt ar partitūru, lai tu skaidri zini, ka to spēlē nevis, teiksim, klavieres, bet to spēlē konkrēti, kur instrumentu to spēlē. Tas ir ļoti interesants process, starp citu. Ja? Vienkārši papētīt, kas tur notiek. Es šodien piekļūt pie partitūras nav nekāda problēma, ne? Vai kaut kas tāds. Paņemsim vēlreiz no sešu un tad paklausīsies vienkārši, kā ir tā saspēle. Vienam otram un pēc tam kopā, ja? Tas ir nevis vienlaicīgi spēlēt, bet tiešām kopā, ja? Tās divas dažās lietas. Paņemam no seši, ja? Domā, ka tas ir šausmīgi interesanti. Tas nav pārāk interesanti, man ir tā liekas, kas viss tas līdz tam bija svarīgāk. Tā ir vēl viena lieta, ka tu esi nonākusi pie tā, ja tu paskatīsies šeit. Ja? Tas ir tā. Bet, kad tu spēlē, te ir. Ja tas nav viegliprātīgāk, tieši otrādi. Tas ir rezultāts, vai ne? Tātad tu viņu nevar spēlēt īsāku kā tās notas. Nu, tas ir... Ja mēs runājam tehniski īsāk, tu nevar viņu spēlēt, bet dinamiski tev viņas ir jāspēlē daudz masīvāk. Un tā, ka tu būsi nospēlējuši. Orķestrs. Ja, tas ir tu tikai burkšķini savus timpānus un vairāk neko tu nedari. Ja? Es gribētu sajust, ka tu sajūti to atšķirību. Paņemam no septiņu varbūt. Vai kas tur iznāk? Pirms septiņu tur. Tev kaut kā jocīgāk tās notas ir? Nē, sapratu. Jā. Priest. Jā. Orķestrs. Skaļi. Stop. Es neesmu pārliecināta, vajag pūlēties, šausmīgi vibrēt tur. Tu esi droša, ka vajag... Automātiski.
Pamēģini nospēlēt to vietu bez vibrāto, jo tas ir daudz efektīgāk. Savādāk vienkārši tu tricinies un nevar saprast, kas tur skaņu mainas augstumu. Ja? Pamēģini tieši to vietu. Top, top. Tu drosini reizēm rulē. Tu esi tik labi samācījusies uz eksāmenu, ka tu jau esi pazaudējis tās mazās, mazās smukās lietiņas, kas tajā galvā skaņdarbā ir. Ja? Tās divas dažādas krāsas. Es domāju, ka tu jūti to. Es vienkārši nespēlēju tur, tāpēc, ka es baidos netrāpīt, un tad es būs blamāšu pa visu Latviju. Jā, paņem nospēlē vienreiz tos augšus, ja? Tos šitos bez vibrāto, ja? Un paklausies harmoniski, kā tās izklausās viss. Un... Skaļi, skaļi, tikai klausies orķestri. Ja es nedzirdētu skaņu un domātu, ka ir drusiņi, būtu drusiņi lēnāk, tad tas izklausītos pēc forē elēģijas. Ja? Vai cik skaisti? Raksturs, draudziņi, raksturs. Kāds tur ir raksturs? Tu pats teici kāds jā, skumji, bet izmesīgi, ja? Nevis skaisti. Jā, neskaisti, vai ne? Tu spēlē skaisti, tagad vienkārši nespēlē skaisti uzreiz. Tā kā, es saku, tā kā tu principā spēlē ļoti labi visu, ja? Es vienkārši gribu tev pievērst uzmanību tām mazām lietiņām, tāpēc mēs varbūt pa daudz ilgi kavējamies pie tā. Bet man liekas ir atšķirība. A ne? Un... Tam. Vai? Tur tā ir atšķirība. Un tālāk, draudziņi, ir akcenti. Manās noties, piemēram, ar profesoras Testeļetes roku. Redzi, šeit ir rakstīts akcenti. Tā tad arī es neesmu savā laikā viņus spēlējis. Kaut gan es vispār nespēlēju viņus to koncertu. Jā, un tā. Tas ir labdabīgi. Ja? Nu, paņemam vēlreiz visu šito. Stop, stop, nē. Stop, man vienalga nepatīk. Spēlēm. Labi, molim ir krāsa kaut kāda, ja? Tas nav tā-tā-tām, ja? Lietas saturu lietas katrā notī, ko tu spēlē uz mūžīgiem laikiem, ja? Izņemot, nu, štraus, valšos var nevien. Nevels to sīpa garu, ja? Spēlē viņu tā kā garums pareizs, bet ja tu esi pa daudz pie špicis, tev uz to lāģies nav vairs, ja tev ir jābūt tajā lociņa vietā, kur tu vari riktīgi akcentu nospēlēt, ka tu var abos virzienās, jo te... šausmīgi jāpūlās, lai nospēlētu tur akcentu. Tev jāzina, kurā vietā tu viss spēcīgāk spēlēsi. Un tas noteikti būs kaut kur lociņu mīkstā vieta. Ja tu esi uz akcentu, uz šeit pie špicas, viņš būs neslīdzinām maigāks nekā pie froša. Ja? Līdz ar to neaizvelc lociņu tik tālu. Ja? Tas si, la, fa, re. Viņš ir daudz spilgtāk. Ņem uz reiz to sīso. Ja? Si. Thank you.
domā, ka tā augša ir tā kā izmisīga? Izmisīga. Bet kaut kā pat, man liekas, ir pasīk, tas ir, man kaut kā viņš liekas pas... Man liekas, ka tas nav pikolo akcents, pikolo flauta akcents, bet tas ir vijoļu akcents, kur var paņemt daudz smeldzīgāk. Ja viņš ir tāds... Man liekas, tas nav drusiņi, tas raksturs. Ne, tu tā sajūti viņu tā, ja? Nē, raksturs man der, man neder interpretācija tā, teiksim, tieši krāsa. Labi, paņemsim vēlreiz. Vēl kaut ko es tev gribēju pateikt. Drusiņi, kad tu spēlē... Ja tu netērot, tu ņem uz švunku, ja tu neņem uz koncentrāciju. Tāpēc drusiņi pazūda tas raksturs. Ja? Paņemam vēlreiz. Kur šeit ir rakstīts mezzo piano? Tu redzi? Es arī neredzu. Vēl viena lieta šitajā te. Ja tu, kad tu esi tur augšā, tur ir divreiz. Tārārārā, tārārārā, tārārārā. Ja, nu, principā, tur ir tārārārā, tārā, nevis tārā, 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 vai ne? Tā tur ir. Tev pazūd, ja tu esi... Te es ļoti skaidri dzirdu visu četras notas, bet augšā es dzirdu tikai otara, tāra, tūtara, tūtā. Ja? Tur nav skaidrs. Tata. Ot, tur tu vari tieši izmantot to savu vibrāto tā uz katru notiņu. Ja? Labi, tas mājās, bet lūdzu, taisa augšās jālūdzu, šitas te 113. Takts nekādā ziņā nav piano, nekādā ziņā. Diminendo vispār ir rakstīts tikai 121. Taktī un tad ar uz forte. Tas ir no tiem divi forti uz vienu forte, ja? Tas viss vēl ir diezgan skaļi. Ja? Nu, ko mēs vēl varam paņemt augšā? Es gribu, lai tu tos tarara, tarara, un būs tas pats. Ai. Ļoti, ļoti skaidri, ja? Ļoti divreiz ar ceturto pirkstu ļoti enerģiski, ja? Paņemam vēl no sīsalu, tarara, 11. Ciparu. Lasi, kas notīs rakstīts. Nav tur neviens akcents vairs. Tur nav akcenta. Un tas pie tā sī, tagad arī bija kaut kas ne tā. Sī, sī, sī. Un sī. Tur arī nav akcentu. Tur nav akcentu, ja? Ņemam no 113. Takts, ja? Nu šitās. Kādara tāra! Un vienkārši fortajā. Stop, stop! Ko, kas orķestrī notiek? Ko orķestrī skan? Kas orķestrī skan? Šinī vietā, tieši šinī vietā. Dzirdi to? Ja? Man liekas, tu esi šausmīgi aizņemt ar ļoti, es aizņemt ar sevi. Labi, paņemam 14. Tas ir tieši tas tiem. Mm.
uz leju tā kā viens štriks, uz augšu tā kā cits štriks. Kas tas ir domāts, ja tev... Jā, bet vajag tomēr kaut kā nolemt, ja? Protams, var iziet no tās situācijas. Es zinu, ka tur ir tāds, vismaz vien maniem studentiem vienmēr ir tā lieta, ka tā kā tajā brīdī tu nezini, kā tu to štrihu gribi. Un tad vajag ļoti atkal domāt, protams. Protams. Es domāju, ka to... Vai ne? Tāds, tā kā tas sākums štiks tikai mazliet drusiņ garāks, ja? Pat cik tur nav vairs tie punkti. Ja? Aiziet paņemam uzreiz. Stop, tev nav īsti ērti, ja? Nespēlē, varbūt nespēlē tik ļoti pie froša. Drusiņ nosto, paņem. Ne, uz vienas nociekar. Drusiņa pavaļīgi, ja? Tā, tur ļoti stingri te, bet nevaļīgi, ja? Uz vienas nots. Stingrāk. Bet klausies, lai skaņa pareizi, ja? Jā, tas ir tas, ja? Aiziet. Tā. Aiziet. Jā, atceries pa to vibrāto, ja? Bez tā izmisuma, ja? Bez tā izmisuma, ja? Paņemam vēlreiz. Jā, labāk bija, labāk, jā. Nav akcents, bet ne tikai. Piano. Jā, tas ir tiešām grūti. Ja tās ir tās grūtības, ka tie it kā nav nemaz it kā tik grūti, tādas lielās līnijas nav grūti, bet kad tu sāc iedziļināties, tad kļūst aizvien grūtāk un grūtāk, vai ne? Labi, ņemam tieši no šīs piano vietas, ja. Stop. Vienāds. Tā. Tēma, ja, nespēja tā. Tas nebūtu pareizi, ja. Tev pievilks spilciņš šausmīgi. Man liekas, tāpēc, ka tev ir drusciņi grūti reizēm spēlēt, ka tev viņš pa daudz ciet iznāk. Ja, bet nav skaļi. Arī tēma nav skaļi, ja. Tieši otrādi. Apslēpti, ja, zem segas. Nevibrē šitas te. Šitas tev līdz eksāmenam, to es pārbaudīšu eksāmenā. Nevibrē tās dubultpats. Nu, ja tu tā to darīsi, tas neko nevainīs daudz. Jā, bet principā, ja viņš iznāk tev kaut kā... daudz efektīgāks ir bez tā vibrāto, ja, jau daudz tiešāks skaņi ir. Ja. Var cekot, tavs uzdevums ir iemācīties piāno tajā 18. ciprā, arī tēmu tā. Ja, un tikt uz... Ja, nekāds kontrasts uz divu fortu tā kā īsti nesanāca. Ja. Un šitie var... Tu jau tur riktīgi var izspēlēties, ja tur viegli, tur beidzot var izlikt spēku, ja, tur, kur nav grūti nekas. Labi, paejam tālāk uz priekšu. Ja. Stop, piedošana Ilzīt. Tagad, ja mēs tā paskatīsimies tālākajā materiālā, kuru tu spēlē ļoti perfekti, ritmiski, jā, un tīri, viss ir lieliski tās 16 daļas. Bet arī te ir... Un tāpat varam... Jā, tev nevajag spēlēt, un ziniet, es te parādīšu, nē, tas nav nepieciešams, bet ja tavā zemapziņā, jā, ir tas, ka tā tēma tur ir, tu viņu spēlē uzreiz ar citu jēgu, nevis kā vienkārši poperetīdi šī vietā, ja?
Nu, to jau droši vien tā nespēlē, bet nu, vienalga, katrā ziņā meklē tos motīviņus apakšā, kas viņi ir. Jo tad ir daudz interesantāk arī viņu mājās sēdēt mācīties līdz eksāmenam. Jā, jo it kā viss jau ir iemācīts. Ja? Aiziet viņam tieši. Striks, tu esi pie froša ļoti tuvu, ja, un tev ir gandrīz uz robežu ar lecošu lociņu, gandrīz uz robežas. Tas vēl tāpēc, ka tu ļoti, ļoti brīvi, jebkur citur es teiktu, kas brīnišķīgi locīja tavu, bet šita viņa īsti nedar šitai muzikai. Ja. Tad. Nevis. Ja, tas tu jūti pati, ja, ka skaidrs raksturs. Pamēģini vienkārši uz notas. Uz vienas notas to šriku drusciņu nost no froša un tādu riktīgi rīvējuši taisni tādu. Nē, neskrāpē. Nesāc uz augšam. Drusciņu veiklāk. Nu jā, nu. Skaņas raksturs drusciņu tāds tā kā. Jā, bet ne tas skrāpiešu, vai? Vairāk tur stingri pirkstos, jā, bet ne tik daudz vaļī. Jā. Jā, ainu aiziet, pamēģinām. Kaut ko pirms tam, lai viņi var ieskrieties. Te beigās būs rakstīts crescendo, ja es paāgri pie tevis piecēlos. Šis crescendo ir jāievēro obligāti, ja? Arī visās šitajās vietiņās. Nevis. Ja tev... Es vispār spēju... Dacīt nākotnē. Ar īkšē. Jā. Tas viņš nav tik precīzs vienkārši, jā, bet to var izdarīt, jo ja Rastropovičs darīt, tad mēs arī varam, vai ne? Respektīvi, lai nebūtu skaidrs, atdzirdams, ka ir mibemol un rē, nevis glisandos tā pabām tām notīm, ja viņš ir tā kā rāvienu, nevis ar slīdējienu, kā būtu normāli, jā? Labi, beigas vajag pie tā 23 vajag pieiet ar crescendo. Tagad par tiem akordiem. Ja ir īpaši jau šitādi mežonīgi akordi ar akcentiem pa trīs stīgām, tad jāspēlē ir pa vidējo stīgu, ko tu nedar, man liekas. Ja tu spēlē vairāk tā kā uz basa. Jā, bet... Un ja tu spēlē ar domu, ka tu spēlē pa vidējo stīgu, tāpēc, ja pārvelc lociņus, tad ļoti grūti to izdarīt. Ja? Tev vajag, lai viņam amortizāciju paņem tieši, man tie akordi toreiz tev nepatika pārāk labi. Paņem uzreiz tos akordus. Pa vidējo, pa spīdi. Stop. Un tu tā kā drusciņi pa daudz spied. Mēģini tā kā viņš tāds, zini tā kā, ja tu leks, lai tu nelic uz taisnām kājām, bet tu tā kā jam, pam, nevis tāds, ja, tāds. Viņš man nemaz nav vajadzīgs tik šausmīgi spēlēt ar akcentu vai tik šausmīgi skaļi, jo viņš jau ir ar to disonanci, jo viņš ir pietiekami spēcīgs, vai ne? Pamēģini, ne tik skaļi vienkārši, pa rēstīgu, it kā pa rēstīgu izlaik. Garāk. Mm.
enerģijas beigās. Tā. Jā, tieši otrādi. Arī visās šitās tajām... Tāram! Nevis tāds. Ajā, cik labi. Vai. Jā, viss cauri. Arī, kur tu esi... Taisa beigās, jā. Vai ne, tu iedod orķestrim, ja, tas, ja tu spēlē man. Nu, tas tā, labdabīgi, ja? Par to var padomāt, ejam tālāk. Un viss šitais taram, daudz mērķiecīgāk. Vienkārši ej, un tad tas sibe mali tāds, tad paņem to cilvēku, ja, es nezinu, pie dziesmas. Labi. Atkal ir kaut kādas garas notas pa vidu pēkšņi, karam nevajadzētu būt. Tas rē man liekas garš, ja? Tā, apstrīdu tavu. Tas jau piano, draudziņa. Kāpēc tās notas pēkšņi garas? Tam. Kāpēc tās pēkšņi ir garas? Divsimt 257. Taktī. Tās. No. Kāpēc tās tu spēlē pēkšņi gari? Ja tu man vari pateikt tāpēc, tad es teiktu, nu labi, tā ir tava interpretācija, bet ja tu man pasaka, ka nezinu, tas nedara. Tev jāzina, kāpēc tu tā spēlē. Principā tā nav rakstīts, ja? Tā tam nevajadzētu būt. Ja? Ja. Labi, tas ir skaidrs. Ejam tālāk. Stop! Tev darba šeit tā skaņa? O. Nu? Spēlēja tik ilgi, kamēr man patīk tā skaņa. Ja spēlē. Tas nevienam nepatīk. Tev ieskaitot pie tām vēl. Iedomājies, kā var citiem patikt, ja tev pašai tas nepatīk. Vai ne? Nu, pamēģinām tieši to akordu bez klavieriem, ja? Neplēs. Pagaid, stop, paņem tikai. Nevajag notas, tukšas tīgas vienkārši. Nē, tu man tur tāds rukšu kompāniju kaut kādu. Nevajag man tā. Vajag. Paņem vēl mīkstāk. Vienkārši tā viegli pa visu nespēlēt divu forti. Nē, doma ir divas un divas notas, ja? Divas notas, nevis viena un tad kaut kas jocīgs, bet divas. Jā. Jā, tā problēma ir tāda, ka tu spēlē vispirms to vienu do, un pēc tam paliec tā kā it kā uz tā vienu do, bet pēc tam tev jādomā, ka tu spēlē vienu do, un pēc tam ir dubultots. Jā, domā tā, viena notas un dubultots. Nevis. Tāpēc viņš tev iznāk tāds. Uzreiz spēlē vienastīgi un dubultnotas, ja? Jā, stop! Un melodija jābūt ir. Tev ir. Nē. Paņem tieši šito tri. Jā, tadam. Nespied tik tā. Tev pa daudz smaga roka ir. Nē, neplēs tik ļoti. Laid vairāk. Netur tos pirkstus vispār spēlē pa tukšām stīgām. Nu, spēlē. Jā. Jā.
Jā, bet tempār. Tam. Tikai pa tukšām stīgām to, kas viss materiāls, kas tur ir. Tam. Nē. Ta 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 ta. Bet tu dzirdi, ka tev nesanāk. Tas tev jāiemācās, ja ir? Paņem tikai šito. Tiedatam. Nespied tik ļoti. Tu augšu. Jā, vēlreiz. Un veiklāk tu šim. Tiedatā. Nespied. Nespied. Veiklāk. Tam. Tiedatam. Tiedatam. Jā, šitā labi. Mēģin kopā tekstu. Jā, jau labāk. Stop. Stop. Nē, nē, nav tur. Tā, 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 tā. Visu laiku tāds tas pats. Visu laiku šitas štriks. Atsiņš, tā, tā, tā. Klausies. Tijā, tā, tā. Tijā, tā, tā. Tev jādzird, tas ir. Nespied, nespied, nespied augšu. Izklaus to ceturtām. Tijā, tā, tā. Akcents, akcents. Precīzi. Tā, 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 tā. Tas akcents. Aizpildi ar jēgu. Kāda dinamika tur rakstīta? Nu jā? Tu spēlē pilnīgi maigi te. Nē, nav viņš maigi. Viņš varbūt ir tāds, nu, tāds ļoti vīrieša maigums. Bet, varbūt maigums ir, bet ļoti kaut kāds tāds. Tas nav sievišķīgs maigums, jā, tāds ar maipuķītēm. Jā? Viņš nedrīkst tāds būt. Raksturam jāpaliek tādam pašam. Mums ļoti labi, maz laika, kā mēs darām. Spēlējam tagad Bachu, izspēlējam vienkārši Bachu un viss. Piebeidzam šo pašu ielabāk. Mhm. Labi, tad tur, vienmēr sakot, tur jāievēro akcentu akal augšā, akal tārārārā, tā, ha, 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 ha. Ja? Tu gandrīz var pababriet, varbūt. Ņemam to augšā, kur tieši to vietiņu, ja? Mhm. Un pēc tam nepaliec klusi, ja? Mhm. Štriks, jā. Uzreiz tā vietiņa. Neskrāpē, draudiņ. Stop, stop. Neskrāpē. Tādu skaņu vispār nekad nevajag spēlēt uz šķēli. Tikai galīgi mūsdienu muzikā. Klausies, drusiņ. Zini ko, drusciņu uzmanies, tas varbūt ir aiz tā, ka tu varbūt tā kā nevar tai brīdī padomāt par to vai ko, bet uzmanies ar vibrāto, ja? Jā, tas paliec. Tas tā kā iet ārā no konteksta, ja? Jāmācās dzirdēt, kas skan, ja?
Nevis, es vienkārši spēlēju, jo ir jāspēlē tādas un tādas notas, bet reāli, reāli kas skan, ja, ko, ko mēs ejotu. Es domāju, pat vispār tik daudz, tik maz vibrāto pietiktu. Ja? Vienkārši, kā, kā tu nevis, es, es tagad, tu, protams, nevar teikt, ā, man tur teica mazāk vibrāto, ne tā. Tas ir, tas, tas ir otrais etaps. Pirmais etaps ir man jādomā, kā es gribu, kāds tur ir jau raksturs. Ja? Kāds raksturs? Un tad, ko lai es darīju, es šitik ļoti vibrēju, vai, vai, vai ir tas raksturs? Ā, pareizi, man teica, ka varbūt mazāk vajag vibrāto, saproti? Tam jāiziet no otras, ka tu gribi dzirdēt kaut ko konkrēti, un pēc tam tu piemeklē, piemeklē paņēmienus. Ja? Paņemam, paim, kur mēs varam... Jā, varam paņemt 36. Lā, varam. Vibrāto. Jā, tādā veidā. Tev vienkārši ir... Tavs uzdevums, tev, tu tehniski esi visi iemācījusies, ja, tur nav nekādas problēmas. Tavs uzdevums ir tieši paanalizēt dažādas tās tēmas, jo tu, tu spēlē, es ticu, ka tu spēlē, kas tev ir lēnais gabals, skaņdarbs, lēnais skaņdarbs, kas tev ir. Nu, saproti, tā ir citā spēles estētika, ja? Un, un, un jo, jo dažādāk tu piemeklēsi tam katram, savu paņemts, ja tu spēlē vienādu vibrāto un vienādu lociņu spiedienu visur, tad gribot, negribot, tu ielies sev tādā kastītē, ja, bet, bet nevar būt, kad, kad, kad maipuķītes smaržo tāpat kā, kā rozes, ja, vai ievas, ja, vai ledzpuķis, ja, tad tev, tev jā, jāpiemeklē krās, ja tu esi stādies priekšā, ja tev, ar ko tev saistās vispār šis koncerts, zini kaut ko, ka Šostakoviču vēl kaut ko ir uzrakstījis čelam, piemēram, Nu, tev kaut ko izsaka tas koncerts vispār? Zini to koncertu drusciņu? Neīpaši, jā, nu viņš nav tik ļoti populārs. Un kas vēl ir Šostakovičam, ko varētu Čels spēlēt skaisti? Nu, sonāta viņam ir tāda ļoti slavena, jā? Ļoti slavena sonāta, jā, un, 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 un katrā ziņā tev mazliet tas laikmats ir skaidrs, jā, kādā, kādā viņš rakstīs, un tas, jā, un tas... Es taisni domāju par to, ka tu spēlēji Šostakoviču, es domāju, kā, kā tas tomēr ir, vai kā tev šķiet, vai Šostakovičs būtu sarakstījis tik izcilu mūziku, ja viņam nebūtu bijušas šīs šausmīgās bailes no katras dienas. Mēs būtu zaudējuši, varbūt, kad... Jā, mēs būtu ļoti daudz ko zaudējuši, jo tā ir tie šedevri, vai ne, visas simfonijas tāpat un visu. Un vēl ko darētu zināt 15. Simfonijas viens čelu solo. Viņš pavēsā lapus, tāds ļoti skaisti solo. Nu, labi, man liekas, mūsu laiks ir beidzies. Paldies par uzmanību.